Interesants, un zinot, kādos apstākļos koalīcija ir pie šī budžeta strādājusi, jūsu ieskatā no tā, ko līdz šim var spriest, ir optimāls tas sadalījums, kam ir iedots, kam nav iedots, vai Nacionāla apvienība būtu dalījusi kaut kā citādi, nesapņojot par nezin kādiem miljoniem, kur budžetā nav, bet ar to, ar ko ir? Noteikti, ka būtu vērtēts, manuprāt, ļoti svarīga nians ir, ka nevienlīdzības sadaļā ir labs risinājums gan pensionāriem faktiski neapliekamā minimuma pieaugums ir noteikti. Mēs sakam, ka labi ir, ka ir beidzot fiksētais neapliekamais minimums, par ko mēs arī savā laikā iestājāmies vairākus gadus pēc kārtas. Bet tāpat laikā ģimenē vai personām, kur apgādībā ir bērni, šī te nevienlīdzības mazināšana ir kaut kur pazudusi. Viņas nav. Faktiski neapliekamais minimums par apgādājumiem nav pieaudzis. Un līdz ar to vairāk labumu gūs tie, kam nav apgādājumie. Un, manuprāt, nu, šī sadaļa, ņemot vērā arī šo ļoti kritisku situāciju demogrāfijā, kas nav, protams, radusies šogad, bet tas tā zīmīgi sakrīt, ka tieši tie traģiskie rādītāji ir šogad, pagājušā gada rādītāji, un tas ir vienlaikus ar valdību, kura nav demogrāfija kā savu prioritāti arī nosaukusi. Bet skaidrs, ka tieši šodienas demogrāfijas rādītāji ir saistīti ar lēmumiem politiskajiem, kas ir agrāk pieņemti. Šodienas rādītāji, es domāju, lielā mērā ir saistīti gan ar to, cik bērni piedzima 90. Kur tagad ir tai vecumākam jārada bērni, un, protams, arī ar ekonomisko situāciju, mēs arī redzam, ka pārāk maz tiek domāts par ekonomisko izaugsmu šajā budžetā. Par ko mēs noteikti vēl runāsim, varbūt atbildot uz to kritiku, jo es dzirdēju dažādas interpretācijas par to, ko iegūst vai neiegūst ģimenes ar bērniem no šīm nodokļu izmaiņām. Nu, tātad nodokļu izmaiņās papildus līdzekļus iegūst 95% no strādājošiem. Tagad visiem strādājošiem, kuriem ir atalgojums, nu ne visiem, bet 95% būs lielāks. Jā, bet jautājums par cik lielāks, un varbūt, ka tas sadalījums varēja būt tāds, kas vairāk veicina to vienlīdzību. Es varbūt gribētu teikt tā, ka pamat pakalpojumus no ģimenes saņem no pašvaldībām. Jūs tikko kā mēģinājāt nu, kaut kā iesaistīt, lai ka pašvaldības neapmierināts, mēs pa maz esam iedevuši vai neiedevuši naudu. Jebkura iedzīvotāja ienākuma nodokļa neapliekamā minimuma palielināšana samazina pašvaldību līdzekļus. Ja? Un es domāju, ka katram Latvijas iedzīvotājiem ar savu nodokļu daļu ir jāpiedalās gan valsts aizsardzības spēja finansēšanā, gan arī pašvaldībām, jo pašvaldībām jāuztur gan bērndārs, gan ceļ, gan, un ja mēs gribam visi atvieglojumus tikai dabūt, tad pašvaldībām nebūs naudas. Tas arī ir par to jādomā. Jā, un šajā gadījumā, to apzinoties, acīmredzot, valdība ir lēmusi kompensēt pašvaldībām šos negūtos ieņēmumus un par to, kā vispār tiek kompensētas šīs plānotās nodokļu izmaiņas. Nu, tā lielākā diskusija jau laikam ir par tām iemaksu pārbīdēm no pensiju otrā uz pirmo līmeni, kas ir nepieciešama, lai varētu šīs izmaiņas atļauties. Šo atbalstīs Nacionālā apvienība? Nē, šis nav pareizais risinājums. Mūsuprāt, arī tā diskusijas, kur tik iesaistīti tieši, varētu teikt, pensionāri, viņiem, kas ir šodienas pensionāri, viņiem jau šis lēmums neietekmēs viņu pensijas. Tas ietekmēs mūsu visu pensijas, tie, kas vēl, kā saka, turpina strādāt, un šis te uzkrājums otrajā līmenī ir, kas ir reāls uzkrājums. Nu, šodienas pensionāriem tieši labāk, viņiem ir jaudzes neatliekamais minimums. Jā, pārnesot uz pirmo pensiju, kā saka, līmeni, tas ir faktiski šodienas pensionāru arī garantijas, bet, nu, tas faktiski ir valsts apsolījums, ka jums būs kādreiz. Un es domāju, ka tas nebija pareizs risinājums. Salīdzinoši nesen vēl saimnes priekšēdētāji šajā studijā teica, ka aizkulisēs vēl notiek diskusijas par iespējams kaut kādiem alternatīviem šo izmaiņu finansējumu veidiem, bet, nu, cik es dzirdu no jūsu koalīcijas partneriem, ir dzelžaina apņemšanās turēties pie šī. Protams, alternatīva varbūt bija tam pirmam piedāvājumam, kas bija 2% pārnes uz tātad 1% samazinājums un 1% pārnes uz pirmo līmeni, bet praktiski šis piedāvājums ir ļoti leģitīms, un šeit es gribētu pateikt to, ka ir arī daudz ekonomistu, kur uzskata, ka vispār visu naudu jātur valsts kasē, un valsts kase apsaimnieko labāk. Tā ir viena daļa, un otra daļa ir vairāk. Varat no tiem, kas ir publiski tagad komentējuši Latvijā vairāk šīs nodokļu izmaiņas nosaukt, kuri ir tie ekonomisti, kas šādi saka? Tā tad vēl ir vairāki 10 000, kuriem nav. Es nesadzirdēju atbildi, jo tātad, es tiešām esmu dzirdējis pamatā kritiku no ekonomistiem, tāpēc es jums jautāju. Protams, ja tiek veidotas kampaņas, tad ir kritika. Neviens jau neņem to viedokli, kas ir jūs domājat Latvijas Bankas prezidenta, piemēram, vai Latvijas universitātes rektoru kā komisijā, kampaņas sastāvdaļa? Budžeta komisijā ir bijuši daudzi eksperti, kuri ir izteikušies, ka nevajag to darīt. Un, piemēram, zīmējot šo traģisko bildi, mums ir vairāki 10 000 cilvēku, kuriem nav
otrā pensiju līmeņa. Tie ir cilvēki, kas ir dzimuši līdz 72. Gadam un kuri nav pieteikušies uz kādu no bankām, un viņu nauda glabājās valsts kasē, un viņu uzkrājums kopējais pirmā un it kā otrā līmeņa būs lielāks nekā jebkuram no mums, kur ir otrais līmenis. Tas arī ir fakts, un par to arī ir jārunā. Redzat iespējas Saeimas diskusijās vēl kaut ko šajā jautājumā mainīt, arī ar savu pieredzi koalīcijā un to, kā koalīcija izturas pret opozīcijas priekšlikumiem parasti? Es domāju, ja viss turpināsies, kā šobrīd, ka valdība aktīvi strādā un diskutē ar nozarē, mums arī bija pat Saeimā apaļais galds ar izglītības nozare un arotbiedrību, tad visi lielie pārpratumi noteikti būs mazliet nomierināti, kompromisi rasti, un tad Saeimā parasti tiek diskutēts jau par kaut kādiem ļoti konkrētiem pasākumiem. Nu, iepriekšējā pieredze rāda, ka katrā budžetā ir kaut kāda priekšlikuma, kuras vai nu atbalsta tiešā veidā vai varētu teikt, ministru kabineta vai koalīcijas sanāksmēs pēc tam mazliet kaut ko maina, bet būtiskos jautājumos diez vai.